Re, viss ēters ir te! Kurš turpmāk vadīs pēc studentu skaita otru lielāko Latvijas augstskolu Rīgas Tehnisko universitāti? Sāksies cīņa par rektoru amatu un universitātes padome balsojumam Satversmes sapulce izvirzījusi divus rektoru amatu kandidātus – esošo Tehniskās universitātes profesoru Tāli Juhnu un RTU Rīgas biznesa skolas direktoru Jāni Grēviņu. Stāsta Vita Anstrate. Rīgas Tehniskajai universitātei pasaules universitāšu reitingā jābūt starp 500 labākajām. Tā jāpiesaista finansējums un jāveicina zinātne un inovācijas. Šādus un citus mērķus universitātei izvirzījusi tās padome, kas cīņā par rektora krēslu virza divus pretendentus – zinātņu prorektoru Tāli Juhnu un biznesa skolas direktoru Jāni Grēviņu. Abu pieredze RTU bijusi liela priekšrocība. Viņu tas redzējums, kas tika mums prezentēts padomē, bija viens pats pamats, kāpēc mēs viņus arī izvēlējāmies. Viņi nāk no Rīgas universitātes vides. Tas nozīmē, ka tās iecerētās pārmaiņas gan padomas uzstādījumā, gan viņu pašu redzējumā, kas saskan, viņus varēs arvien ātrāk un ātrāk ieviest. Katram kandidātam ir savs redzējums un metodes, kā mērķus sasniegt. RTU biznesa skolas direktors min, ka viņam ir pieredze starptautiskā sadarbībā ar pasaulē atzītām universitātēm. Es domāju, tas ir arī tas, ko es varu pienest šeit universitātei, ka mēs ļoti produktīvi sadarbojamies ar sabiedrību, industriju, valdību, lai dotu to uzticību, kad mums uzticētie līdzekļi tiks ļoti efektīvi izmantoti. Savukārt otra kandidāta stiprā puse esot zinātne pētniecība – liels starptautisko kontaktu loks. Iepriekšējos gadus, ko es strādāju universitātē tieši kā zinātņu prorektors, es nodrošināju, kad mūsu universitāte ir ievērojami pakāpušies gan reitingos, gan arī mēs esam no starptautiskiem vērtētājiem vienu no augstāk novērtētām universitātēm tieši zinātnē un pētniecībā. Līdz to es domāju, ka mana priekšrocība ir tas, ka es ļoti labi saprotu un pazīstu vidi. Esošā ilgadējā rektora pilnvaras beigsies līdz ar jaunā ievēlēšanu. Jaunā rektora vēlēšanas plānotas februāra beigās, un līdz tam abiem kandidātiem dots laiks, lai tiktos ar universitātes saimi, darbiniekiem, studentiem un būtībā saviem vēlētājiem, kuri būs tie, kas izlems, kurš turpmāk vadīs Rīgas Tehnisko universitāti. Vita Anstrate, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.